Jo rīt Komercbankās Latvijas bankā un pasta nodaļās visā Latvijā par 10 latiem varēs iegādāties 14,23 €. Tā ir papildu iespēja interesentiem saulaicīgi vēl pirms eiro ieviešanas nākamā gada 1. Janvārī iepazīties ar jaunajām apgrozības monētām. Lai vēlreiz skaidrotu tik vienam skatītājam būtiskāko par valūtas maiņu, mūsu studijā Latvijas bankas kases un naudas pārvaldītājs Jānis Blums. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sagaid, kāds tad būs komplekta saturs? Tātad komplekts saturs ir, es nesaukšu tā visām monētām, tās ir visi nomināli jaunās Latvijas eiro monētas, kopumā 45 dažādi nomināli monētas, tātad tāda smuka sīknauda mums visiem kabatā. Bet tur nebūs bankrots, tur būs tikai monētas? Nē, tikai monētas, 14,23 € apmērā. Jums uz galda arī ir tie komplekti, ko mēs varam parādīt skatītājiem, kāda viņa apmēram izskatās, kas jums? Ko cilvēki varēs iegūt šajās? Jā, tieši tādi un nekādi savādāk viņi arī izskatīsies. Jā, tā kā, ja ir citās krāsās vai ar kādam citiem uzrakstiem, tie noteikti nav īsties, cer, ka tādi nebūs, bet šādi komplekti arī dien parādīsies pasta nodaļās, Komercbankās un arī Latvijas bankā. Sakiet, kāda tā galvenā varētu būt norāde, ka monētas ir patiešām īstas, jo, kā zināms, pie mums būs derīgas arī citu valstu eiro monētas, nu, un to ir ļoti daudz un dažādas, vai ir kāda viena konkrēta tāda pazīme, ka eiro monēta ir īsta? Nu, es jau es teicu arī iepriekš, tātad interesanta lieta atšķirībā no lata monēta, no lata monētām. 1 un 2 eiro monētas ir ar vieglu magnētismu. Ja, piemēram, arī latiem, piemēram, santīmi, 1 un 2 santīmi, vienkārši no dzelzs, viņi ar magnētu pievelkās, tāpat tās arī eiro centi 1, 2 un 5, tad šinī gadījumā 1 un 2, kuri mūsu milda virsot automēta, tātad arī šie ir ar vieglu magnētismu. Tas, protams, ir, bet ja cilvēki grib būt pavisam droši, tad vienkārši ar magnētu vienkārši pieskaroties, tātad tā nauda ir īsta, jo tādā veidā viltot ir ļoti grūti. Tāda nav fiksēta gadījuma, kad šādi būtu viltot nav? Nē. Tas ir tā lieta, ka principā Eiropā par monētām vispār nav jāuztraucās. Tur ir viltojumi ļoti, ļoti, ļoti niecīgi. Runājot par banknotēm, kādas būs banknotēm atšķirības? Vai tās būs tieši tādas pašas kā citās eirozonas valstīs? Banknotes būs tieši tādas pašas. Mēs pašlaik arī pirmo šo te nepieciešamo daudzumu, kas mums vajadzīgs, lai nodrošinātu apgrozījumu, mēs aizņemamies no Vācijas Bundesbankas. Tātad tās ir tieši tādas pašas banknotes kā visā Eiropā, un arī turpmāk viņas tādas arī būs. Tas būs tāds svaigi drukāts vai jau citās valstīs palietots? Nē. Tas ir, to mēs, protams, varējam izvēlēties. Latvijā būs pilnīgi svaigi drukāts. Vienīgais mēs mazliet, teiksim, tā viegli lietotas banknotes nodrošināsim bankomātiem, lai nebūtu risks, ka šīs banknotes varētu iesprūst, jo pilnīgi jaunas banknotes kādreiz mazliet sprūst. Tā kā, bet principā tās būs pilnīgi jaunas banknotes. Kas ir tās lietas, kas cilvēkiem ir jāatceras? Teiksim, rītdien, kas ir tā galvenā lieta, ko atcerēties? Vai tiešām rīt skriet uz to banku, mēģināt nopirkt to savu komplektu un cik daudz šo komplektu var nopirkt viens cilvēks? Tātad pirmkārt, pats galvenais, kas jāatcerās visā šajā pārejas posmā, nevajag skriet, nevajag steigties, nevajag panikot. Laiks ir pietiekoši. Visās valstīs, kurā ir ieviests eiro, viss ir noticis. Visi cilvēki visu iespējamo naudu ir apmainījuši. Tas ir punkts numur viens. Nevajag skriet ne rītā, ne 1. Janvārī uztraukties par to, ka kaut kas netiks apmainīts, jo, kā mēs arī sakam, tad pirmkārt Latvijas bankā tas vispār tiks darīts bez termiņa ierobežiem. Komercbankās vismaz pusgadu, Latvijas pasta nodaļās 3 mēnešus, vēl divas nedēļas pēc 1. Janvāra var lietot vēl latus, kas attiecās uz šiem te komplektiem. Tad tieši tas pats. Tas pirmais un galvenais uzdevums ir, ka cilvēki var nevis tā kā mēs rādam dažādos stendos, tur kā tur tās monētas, nu ir beidzot tas brīdis pienācis, varam ņemt, aptaustīt, nevaram laist apgrozībā, varam plēst vaļā maisiņas, skatīties, taustīt, ar magnēti ņemt vai ko citu un priecāties par manuprāt, visskaistākām eirozonas monētām. Līdz ar to tas mērķis, ka tagad rīt ir jāskrien, jo tā būs tā nauda, ko mainīt. Šis nav mērķis mainīt naudu. Šī ir pirmkārt ir iepazīšanās un, protams, lai būtu 1. Janvārī arī kāda sīknauda tiem cilvēkiem, kuriem varbūt nav no ceļojumiem iekrājusies, lai būtu kāda sīknauda, tūlīt pat naktī vai nākošā dienā šo sīknaudu var iet uz veikalu un arī iegādāties preces. Tātad tas nav tas komplekts, mēs speciāli esam noteikuši to, ka 5 komplekti vienās rokās, un tas nav tāpēc, ka mēs tur gribam kādu speciālu ažiotāžu taisīt, bet tāpēc, lai pēc iespējas vairāk Latvijas iedzīvotājiem pietiktu šie komplekti. Ja? Protams, mēs nevaram izslēgt, ka cilvēks ies vairākās vietās un nopirks vairākas, bet vismaz tādā veidā nekāda īpaši tur, kas saka angliski face control vai kas nekas nebūs ne bankās, ne pastā, ne arī pie mums, bet
vienkārši, lai tomēr maksimāli daudz Latvijas iedzīvotāji varētu iegādāties šos kompleksus. Tas galvenais. Uzvien. Bet ir arī neliela kvota šobrīd vienam pircējam. 5 komplekti vienās rokās, jā. Tieši tā ir tā, tas ierobežojums ir. Cik daudz skaidrs naudas Latvijā tagad tiks ievests eiro? Es uzreiz varu pateikt, tātad skaitā, man tas uzdevums ir tur summas, mēs varētu vēl ilgudīt, tātad mēs jau esam piegādājuši Latvijā 110 miljonus gabalu banknošu, kas ir pilnīgi pietiekoši mūsu aprits nodrošināšanai un arī, lai nodrošinātu visas rezerves, kas mums nepieciešami visam nākošam gan uz priekšu. Un mēs esam, vēl neesam visu atveduši, bet principā mēs esam nokaluši 400 miljonu gabalu monētu. Salīdzinājumu pašlaik monētas ir arī tādā pašā līdzīgā daudz, mazliet mazāk viņas ir apgrozināt, nu pašlaik jau es sāku šī aprita kristies, tātad latu aprita. Ja? Tātad arī monētas, protams, mēs vienmēr gribētu, lai vairāk būtu ar Latvijas simboliem, arī pa Eiropu ceļot. Ja? Nu, šis ir tas pirmais kalums, tā ir ļoti smaga, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē darbība tieši ar monētām, gan viņas skalpēs tam atvest un to visu darīt, bet nu, skatīsimies tālāk, noteikti ik pa gadiem mēs vēl kalsim klāt. Pirmkārt, tā iemesla dēļ, lai mūsu Latvijas monētas arī ceļot par Eiropu un stāstīt par mums. Un kur paliks lati, gan papīra nauda, gan arī monētas? Tātad papīra nauda mums ir automatizētā veidā tiks iznīcināta. Tas jau notiek šis process. Tātad monētas pa priekšu tiek kā lai demonetizētas, teiksim tā, īpaši Latvijas svārs, tātad viņas tiek tādā veidā ar speciālu iekārtu sabojās, lai viņas nav apgrozībai derīgas, un tālāk šis metāls tiek realizēts. Ieņēmumi no šī metāla realizācijas, kas ir pietiekoši liela, tiek izmantot arī eiro monētu kalšanai. Bet kā notiek tā papīra naudas iznīcināšana? Ir cilvēki, vecāka gadu gājumi, kas netic, ka tā nauda tieši tiks iznīcināta. To es daudzreiz dzirdēju, mums ir nācies ļoti reizes daudzreiz skaidrot. Vispār Latvijas bankā visa naudas apstrāde arī līdz pašlaik ir automatizēta pilnībā. Cilvēka ietekme ir tikai tik daudz, ka viņš ievieto šīs banknotes šajās apstrādes mašīnās. Apstrādes mašīnas skaita naudu, apstrādes mašīnas pārbauda, vai viņa ir īsta, apstrādes mašīnas pārbauda, vai viņa ir pietiekoši tīra un tā. Un ja šī nauda kaut kādā veidā nav īsta, vai kas viņa tiek pārbaudīta un iznīcināta automātiski. Pašlaik, ja iet runa par latiem, ar tādām pašām mašīnām mēs apstrādāsim turmāk eiro, tik nomainot sensors, kas attiecās uz latiem, tad pilnībā automatizēti notiek arī šī iznīcināšana. Vienkārši tieši ieslēgts cits režīms, mašīna pa priekšu pārbauda, vai banknota ir īsta. Ja ir viltojumi, tad mēs ņemam ārā, jo tad mums ir jākonstatē kas. Ja banknota ir īsta, viņi vienkārši tiek sasmalcināti. Cilvēka klātbūtne nav pilnīgi nevienā procesā. Viss ir automatizēts, pie tam tas viss ir ierakstīts ar kamerām. Viss tā kā tur nav pilnīgi nekādu līdzību ar kādām bažām vai šaubām par pagātni. Tad tam nav pilnīgi nekāda pamata. Runājot kopumā par naudas apriti Latvijā pēdējos gados, kad arvien populārāk ir norēķini bezskaidrā naudā, skaidrās naudas aprite ir mazinājusies un tā mazinās, tā tendence ir tāda novērojama? Principā dēļ elektroniskiem norēķiem ir laikam mēs neizjutām līdz šim, mēs izjutām krīzes laikā, ka skaidrās naudas aprite mazinājās. Atšķirībā no Igaunijas un arī mūsu Skandināvijas kaimiņiem mēs vairāk esam skaidras naudas valsts. Jā, mums ir vēsturiski kaut kā cilvēkiem vairāk. Mēs, protams, priecātos, ja ar vien vairāk tikt izmantot elektroniskie norēķini, kaut vai no tā iemesla dēļ, kad tad tur ir arī drošība saistīta un vispārējais. Lai gan Latvijas Banka nodrošina gan elektronisko maksājumu sistēmas, gan arī skaidro naudu, un tā arī mēs turpināsim to strādāt. Bet tendence, ka pašlaik samazinās, bet tas jau ir tas saucamais eiro efekts. Cilvēki sāk likt naudu uz kontiem tā tālāk, bet tīri, ka mums elektroniskie norēķini tā ļoti būtiski būtu palielinājušies pēdējos gados, vai skaidrā nauda samazinājusies, tā iemesla dēļ, nē, to es nevarētu teikt. Lielas paldies jums. Paldies par sarunu. Paldies jums. Atgādināšu, ka sarunājāmies ar Latvijas Bankas kases un naudas apgrozības pārvaldes vadītāju Jāni Blūmu. Un es vēl pieminēšu, ka kolēģi Panorāmā šodien sāk īpašu eiro rubriku, kur katru dienu varēsiet sekot līdz kādam ļoti svarīgam un interesantam jautājumam, kas saistīts ar eiro ieviešanu Latvijā. Bet nu pie citiem tematiem. Jā.